Nu, šajā treniņā man sagaida vairāk strādāt uzreizēm, jo būs diezgan smagi arī raušana, jo raušana būs no plintīm un tur būs nevis pa vienai reizei, bet pa trijām viss. Kāpi no taukšā, tas nav viegli. Galvenā daļa. Svarcēlājs Artūrs Plēsnieks. Tokijas olimpisko spēļu bronzas medaļas ieguvējs svara kategorijā līdz 109 kilogramiem. Pēc spēlēm svarcelšanām ir samazināts svara kategoriju skaits, un plēsniekam turpmāk nāksies startēt svara kategorijām līdz 102 kilogramiem. Tas maina ļoti daudz. Tas ir diezgan tā dīvaini, jo tāpēc, ka tomēr samazinās svara kategorija, samazina savu personisko svaru. Būtu labi un būtu ideāli, ja tu atkārtotu savu to iepriekšējo, savu labāko. Tas nav svarīgi šajā svaru kategorijā vai tajā vecajā. Jā. Ja tu atkārtotu viņa jaunajā svaru kategorijā, tas būtu vienkārši super. Treniņu diena Artūram parasti sākas ar pusstundu garu rītrosmi bez 15.8. Dienas gaitā seko divi, pusotru līdz divas stundas gari treniņi. Taču pārējā laikā viņš prātu pārslēdz uz citām nodarbēm. Es dzīvoju arī citu dzīvi, var teikt, ne tikai sporta, jo tu esi ģimene arī un tev ir arī citas darīšanas. Es arī trenēju divas grupas, līdz ar to arī sanāk bišķīt padomāt par citām lietām, jo labāk būtu to atstāt vienkārši zālē, ņemt līdzi, tas arī nav labi. Tu zini, cikos tev jāierodās un zini, cik laika tev aizņems iesaldīšanai un visam pārējām procesam, lai noskaņotos tieši tā kā savam tam vingrinājumam, kurš ir galvenais. Tas vienkārši viss notiek jau zālē. Tas nav tā kā jau kādu laiku iepriekš. Reku, no šitā te plāna es vados tā kā vairāk. Bet pirms šī vingrinājuma vēl būs pietpienas krūtīm neliela uzreizēm. Un tas, lai kājas tā kā nedaudz atgūst to kustību un ir vieglāk nedaudz iesildīties. Sākumā Artūrs izpilda trīs iesildošus vingrinājumus. Pietupienos viņš iet līdz 170 kilogramiem. Tas nav nemaz, nedaudz. Nu, priekš mās viennozīmīgi nav daudz un tas pietiekami, lai kājas iesildīt. Plēsnieka rekordi ir pietupšanās ar 270 kilogramiem uz krūtīm un 310 kilogramiem uz muguras. Trešais vingrinājums sastāv no trim elementiem. Raušana no zemes jeb power snatch, spiešana no muguras divas reizes un divi pietupieni. Un nu, mēs esam nonākuši līdz plintīm. Un tagad mums sagaida galvenā daļa – raušanā. Raušana no plintīm. Tas, var teikt, papildu vingrinājums. Viņi ir dažādi. Ir tā kā no deficīta vai arī no plintīm. No deficīta tas nozīmē, ka tu pats uz paaugstinājumu stāvi un uz dienas zemā. Bet te ir tieši otrādi, ka tu esi tā kā uz platformas, bet stiens uz paaugstinājumu. Artūrs sāk ar 70 kilogramiem. Vēlāk svars tiks kāpināt šādi – 100, 120, 130, 140 un, ja pašsajūta ļaus, 150 kilogrami. Tev jāceļ visus svarus vienādi. Ja tu celsi tikai lielus svarus ar lielāku atdevi, bet uz mazajiem, tā kā, nu, nevis pavisam mazajiem svariem, bet tādi kā 100-120, nedaudz tā pavirš, tad tev tā tehnika sāks sklibot. Kaut kur tu nepiestrādā, kaut kur tu nokavē, kaut kur tu bišķi nosiško, vai tavs ķermenis vienkārši tu neizdara līdz galam, kaut arī tu it kā domāji par to, bet pats to nepaveic, tā kā tavs ķermenis. Tad tas viss sagrājās un var iespaidot arī nākamus treniņus un tev nākotni vienkārši rezultāts neies. Artūrs ir ticis līdz 140 kilogramiem. Viņa treniņa plānā plānots viens piegājiens ar trim atkārtojumiem. Tomēr viņš nolēmi izdarīt vēl vienu piegājienu, svaru nemainot.
Es vēl vienu 140, un tad ir jāskatās, vai 150. Es nezinu, vai iešu vai neiešu. Bet ja neiešu, tad 140, vēl divas piegājienas. Par laimi pašsajūta ļauj plānoto darbu paveikt līdz galam. Uz stieņa ir 150 kg. Šis ir piesti. Tagad ir nogrūst, bet vajag pamēģināt. Ja sanāk, tad vismaz uz divām reizēm jāmēģināt. Galvenais dienas uzdevums ir aiz muguras, bet vēl atlikuši divi vingrinājumi ar stieni. Nedēļa beigās vienmēr ir tas, ka tu gribi vairāk uziet uz tiem svariem. Tas ir piekdien, sestdien, jo tu arī labi esi nedēļu visu tā kā atstrādājis, kā saka atpahal. Tad to sanāk sestdien vai piekdien tie lieliem svariem uziet, ja tu visu to nedēļu arī atpūties, režīmu turies. Vilkmes vingrinājumā Artūrs tiek līdz 190 kg. Šito svaru jārāk. Ne? Lai būtu visu laiku nedaros to dēļā, raušanu tik daudz arī jātais. Bišu nosačkoja. Pēdējais vingrinājums ar stieni – spiešana no krūtīm. Nogurums ir sakrājies. Viss. Es teiktu, ka treniņš šodien diezgan izdevies, jo nebija plānojis, ka 150 man izdosies uz trīs reizēm. Es biju domājis, nu, labi, mēģināts, bet nu, tomēr uz 140 es pastrādāšu vairākus piegājienus un vairākam reizēm tiem trim. Ja. Bet 150 diezgan smagi, bet pārliecinoši. Pēc 4 stundām Artūrs Plēsnieks būs atpakaļ zālē. Un tā 6 dienas nedēļā. Tad, kad tu tā kā izliecies uz 100% vai pat vairāk, tad tā atdeve vienkārši nākošajās dienās ir labāk, nu, patīkamāk, kad tu esi paveicis kaut ko, tagad labi sanāca.